Re, viss ēters ir te! Bet cik gatava uzņemt Ukrainas bēgļus šobrīd ir Latvija? To jautāšu iekšlietu ministrē Marijai Golubovai, kur šobrīd pievienojas studijā. Labdien! Labdien! Kādi ir šie jaunākie skaitļi? Vai joprojām pie mums ir redušies šis minētais skaitlis, tātad mazāk nekā 300 bēgļu? Vai šis skaitlis ir lielāks? Šis skaitlis, protams, mainās ik pēc stundām, bet precīzi skaitli nevar pateikt, jo robežsardzietiet katru stundu būtu mums jāziņo. Viņiem īstenībā ir daudz citu uzdevumu. Pašlaik viņi nodarbojas ar to, ka viņi pieņem no cilvēkiem gan zvanus, gan uz robežas satiek cilvēkus, un tad tos, kam nav pašiem, kur palikt, viņi attiecīgi aicina, tad sazinās ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu, kurš arī tad cilvēkus orientē, kur viņi var doties, kur viņus var izmitināt. Bet ziņas par būtisku pieplūdumu šobrīd nav? Nē, par ļoti būtisku pieplūdumu ziņas pašlaik. Iepriekš Latvija bija gatava uzņemt, ziņoja, ka varētu iepriekš uzņemt 10 000 bēgļu. Vai šis skaitlis varētu būt lielāks un tad arī mēs būtu tam gatavi? To mēs pašlaik nevaram zināt, protams, cik cilvēki vēlēsies šo laiku, tā teikt, pavadīt, kamēr notiek kara darbība Ukraina, pavadīt šo laiku tieši Latvijā. Es domāju, ka mēs varam droši teikt, ka mēs esam gatavi tiem 10 000. Tas ir tas plāns, ko mēs izstrādājam, ka ir lielisks atbalsts pašlaik gan no dienestiem, gan arī no Latvijas iedzīvotājiem, no uzņēmumiem. Piemēram, Techchill palīdzēja uztaisīt burtiski pa nakti, pa divām dienām to vietni, kur var cilvēki, kas grib piedāvāt kaut kādu palīdzību attiecību uz izmitināšanu, un cilvēki, kas meklē iespēju, ka nokļūt, drīzāk nevis kā nokļūt, bet kur viņus varētu pieņemt. Latvijā, saucas Ukraine to Latvija, ja, tā ir tā mājaslapa, ko viņi uzkonstruēja, tā jau darbojas. Tele 2 ziedoja daudz simkartas cilvēkiem, kas pēc tam mēs varēsim tos izmantot, dalot attiecīgi cilvēkiem, kas no Ukrainas pie mums atbrauks. Respektīvi, atsaucība ir ļoti liela, bet ja tas skaits būs lielāks, protams, es paredzu izaicinājumus, jo mēs, kā mēs zinām, neesam līdz šim ļoti attīstījuši savu patvērumu sistēmu. Šis gan nav tas klasiskais variants, jo vairākums šo cilvēku, es domāju, ka gribēs uzreiz strādāt, jo viņiem arī tiks piedāvātas iespējas no vairākam nozarēm, no industrijas, un mēs arī darīsim visu, lai otrdien ministru kabinets pieņemtu likumu, ka viņi arī var Latvijas strādāt. Jā, un te par to arī tieši nākamais jautājums, jo vēl arī šodien pienāca ziņas, ka 2 dienu laikā, ko ir apkopojis vismaz tikai ekonomikas ministrija, 45 uzņēmumi ir piedāvājuši reālu darbību, arī vairāk no tiem, ko jūs minējāt, bet tieši par šo ukraiņu pilsoņu legālu iespēju uzturēties šeit Latvijā šobrīd izsniegtas 12 vīzas, pieņemti 2 patvērumu pieprasījumi. Vai jūs paredzat, ka šis process varētu tikt organizēts ātrāk, pātrināti, ja tas būtu nepieciešams? Tas jau ir organizēts pātrināti, jo kopumā patvērumu meklētājiem ieradoties Latvijā nav iespējas parasti uzreiz pieteikties, piemēram, tādai vīzijai, kas viņiem ļauj uz kādu laiku vienkārši te uzturēties, kaut kur iet dzīvot. Viņiem tad jāpiedalās šajā sistēmā kā patvērumu meklētājiem. Savukārt šajā gadījumā Ukrainas pilsoņiem, ņemot vērā šo ļoti īpašu situāciju, mēs piedāvājam, ja viņiem nav biometriska pase, tad uzreiz vienkārši vīza. Ja ir biometriska pase, tad viņiem sākumā nevajag vīzu, līdz 3 mēnešiem viņiem Eiropas Savienība ir bezvīzu režīms. Bet mēs, es ceru, varēsim jau sakot ar nākamo nedēļu, piedāvāt arī citu risinājumu, tādu speciālu vīzu, kas ļauj strādāt. Un tad es ceru, ka arī tie, kas atbrauc vienalga ar kādiem dokumentiem, ja viņi vēlēsies Latvijā strādāt, viņi uzreiz varēs pieteikties šai vīzai, ātri viņu saņemt un sākt strādāt. Ir saņemts daudz ziņas par to, ka atsevišķas pašvaldības ir bijušas nākušas klajā ar ļoti lielu iniciatīvu. Daudz izmitināt, arī nodarbināt bēgļus, ja tiem ir nepieciešams darbvietas. Vai jūs arī kaut kādā veidā spējat šo izkontrolēt un spējat regulēt, vai tas tad tālāk tiek nodots citiem protams, koordinātoriem? Protams, tas nav tikai dažu ierēģiņu ministrija tā teikt, darbs, tas ir arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbs. Viņi koordinējas ar pašvaldību civilās aizsardzības komisijām. Ir ļoti daudz pašvaldību, principā vairākums Latvijas pašvaldību paša agrāk jau izteica šo gatavību, un šodien bija sanāksme pa dienu, kad arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas centralizēta ar visām pašvaldībām par šiem jautājumiem, diskutēja, ka labāk to loģistiku organizēt. Tur atsaucība un gatavība strādāt ir ļoti liela, par ko es arī esmu ļoti pateicīga. Vēl situācija par
Latvijas-Baltkrievijas robeža šajās pēdējās dienās tur tik daudz skaitļus neesam apkopojuši, ņemot vērā, ka visu uzmanību ir bijusi pievērsta, protams, situācijai Ukrainā. Vai šeit pēdējās šīs nedēļas laikā ir novērojams kādas pastiprinātas izmaiņas cilvēku skaitā, kuri mēģina šķērsot vai Baltkrievija varbūt kaut kādā veidā rīko kādas provokācijas pierobežā vai nekas nav tāds? Nekādas ziņas par īpašām izmaiņām attiecībā situāciju Baltkrievijas pierobežā mums nav, un mums nav pamata uzskatīt, ka tur ir kaut kāds pamats īpašai trauksmei pašlaik. Kaut gan mums, protams, visu laiku jāskatās, kas tur notiek, ņemot vērā, ka Baltkrievija de facto jau kopš pirmās dienas piedalās šajā karā Krievijas pusē. Līdz ar to mums jābūt pietiekoši uzmanīgiem. Bet kopumā es teiktu, ka pašlaik tur nav nepieciešamības pēc kaut kādas īpašas rīcības, un līdz ar to robežsardze arī var atļauties, tā teikt, savus resursus daļai veltīt arī šai bēgļu pieņemšanai. Un vēl pēdējais jautājums ir izskanējis no Čehijas aicinājums neizsniegt Krievijas pilsoņiem Šengenas vīzas. Vai no Latvijas puses būtu nepieciešams kāds atbalsts šai iniciatīvai pēc jūsu domām? Latvijas puse jau kopš, principā, arī kopš Covid-pandēmijas ļoti maz vīzas izsniedz Krievijas pilsoņiem. Manuprāt, pēc būtības tas ir tas, ko Rinkevičs kungs jau teica, ka mēs tagad neizsniegsim Krievijas pilsoņiem vīzas, ja tikai nav humāni vai citi kaut kādi īpaši apsvērumi. Tad Latvijas pozīcija šajā jautājumā būtu? Principā sakrīt, jā. Labi, liels paldies jums par sarunu. Paldies, ka atradāt laiku pievienoties Latvijas televīzijas siņu speciālizlēdumam.